Re, viss ēters ir te! Gada beigas ir tas brīdis, kad mums varam palūkoties uz iespēju to, un šis gads nav izņēmums par spīti arī globālajai pandēmijai. Un tāpēc šorīt uz sarunu esmu aicinājusi Daigu Dedzīti, Latvijas parlamentārās komitejas prezidentu, un Paļinu Roškovu, kas ir Latvijas ratiņkērlinga izlases kapteni. Labrīt! Labrīt! Kā šis gads ir aizritējis parlamentārajā saimē, ņemot vērā, ka COVID-19 ir ieviesis globālas ierobežojumus un globālas izmaiņas visās dzīves jomās? Ja mēs runājam par parlamentārā sporta, tad mums baigi nekas nav mainījies. Visi sporto, protams, ievērojot šīs visus nosacījumus un individuāli un ārā. Bērni jaunieši, piemēram, arī sporto vēl joprojām ārā. Viss kārtībā, tā kā imunitāte. Viss notiek. Jā, imunitāte arī noteikti būs ļoti labi. Paļinē, noteikti šis gads ir, laikam, gada pats sākums bija tas pats veiksmīgākais un tāds jaudīgākais. Jā, mēs 10 gadus uz to gājam, un beidzot mums tā ceļa zīme. Pirmo reizi Latvijas vēsture ir kabata uz ziemas paralimpiskam spēlēm komandas sporta veidos. Un jā, tikai mēs atgriežamies, un mēs bijām Šveicē, un mums bija jāsēž 2 nedēļas. Un tad mēs atgriezamies, un faktiski vairs nebija kur atgriezties, jo ledus viss bija izkausēts, un vairs nebija kur trenēties. Un tad dēļ Covida mums bija tāds arī augusta neliela problēmiņa. Mums salūza viena saldēšanas iekarta, un jā, mēs nevarējām dabūt detaļu, tāpēc ka visas valstis vēl bija ciet. Tā kā, jā, tā nedaudz mūs iespaidoja, bet treniņi tagad notiek, un mums pat nedaudz vieglāk tagad ir. Tas, ko es šobrīd saklausu, ir tas, ka joprojām ir tas skats uz rezultātu uzlabošanu, tas, ka ir izcīnīta šī ceļazīme, vēsturiskā ceļazīme, tas liekas jau ir tā jau iespējas jau izdarīts, un tagad virzamies tālāk. Nu, ir tā, ka mums iepriekšējā gada, pirms tā pasaules čempionāta, bija tikai vienīgais kopīgais treniņš, tāpēc ka dažādu iemeslu dēļ. Un tagad mums ir tie treniņi komandas un individuāli, un beidzot mums ir stabilitāte, tā ka mums pat laikam ir labāk nekā parasti. Kā Daiga vērtē, jau ar tādu smaidu laikam noteikti gribējās varbūt kaut ko vairāk vai viss izdarīts? Nē, vairāk būs 22. gadā. Pekinā, jā. Nu, tieši tā, parlamentārās spēlēs, noteikti būs vairāk. To, ko viņi ir izdarījuši, jā, tas ir, nu, tas ir mans mazais, teiksim, tā sapnis, tā ka es 9. gadā sāku būt par prezidentu, jā, parlamentārā komitejā, tad tas bija tāds sapnis aizbraukt arī, ka Latvija piedalās ziemas parlamentārās spēlēs. Jā, jo pagaidām Latvijas kērlinga izlasē vēl nav izdevies pārkāpt šo soli un iekļūt Olimpiskajās spēlēs, tad jūs esat tie, kuri šo ceļu ir izlauzuši un parādījuši, ka jūs esat tie pirmie, un savā ziņā kērlinga saimē jūs noteikti vēl vairāk cieni par šo panākumu. Nu, man liekas, ka mums visu laiku tā kā cienīja, jo tagad vēl vai tagad vēl vai ir kāda balsta, jā, jo piemēram, kad bija momenti, kad vai tiks vai netiks, bet tagad, jā, ļoti liels atbalsts no cilvēku puses, ka tomēr 10 gadi nepagāja pa velti, jā, ka cīnījāmies, neskatoties uz katru gadu bija kaut kas, kam vajadzēja tikt pāri, un jā, tagad viss salikas, un tagad tikai uz priekšu, uz augšu, teoretiskie treniņi, praktiskie treniņi, tā kā viss ļoti jauki. Es arī sākumā iemanājos interviju sākumā, ka gada beigas ir tas brīdis, ka mēs varam atskatīties uz jau iespēju to, un 3 zvaigžņu balvu tagad tuvojas, un starp paralimpiešiem gan Poļina individuāli ir nominēta, gan ratiņkērlinga izlase ir nominēta. Daiga, varbūt kā komitejas prezidentei, kurš varbūt no šiem virzieniem tev būtu varbūt tīkamākas, kurš varbūt vairāk būtu pelnījis? Starp citu, tās jau ir 2 dažādas nominācijas. Divas dažādas, pilnīgi. Tās ir 2 dažādas nominācijas, jā, un tautas balsojumā mēs jau redzējām, ka ratiņa kerlinga izlasē starp 3 komandām bija tā kā pirmā vietā, un arī Paļina kā paralimpiskā sportista starp 4 sportistiem arī bija tautas balsojumā tā kā pirmā. Nu, līdz tam 27. novembrim. Kas būs tālāk, to mēs redzēsim noteikti tikai pašā ceremonijā un balsu saņemšanā. Bet, jā, cilvēki atpazīst, un daudz mēs arī par to esam runājuši. Vispār
pēdējā laikā, pateicoties tiešām tādiem sportiem kā Paļina un visiem mūsu sportiem, kas mums ir Latvijā, paramskais sports ir kļuvis diezgan populārs, arī tās starp cilvēkiem, parastiem cilvēkiem. Un jā, par to ir liels prieks. Un vēl, protams, pateicoties arī tam, kad mums ir attīstījies, nu, teiksim, tāds brīvprātības princips sākumā bērnu un jauniešu parasports, kas ir arī ļoti, ļoti nozīmīgi. Un pašlaik mums ir Rīgā diezgan stiprs tādas grupas un bērni trenējās. Un jebkurš, kurš vēlās, var nodarboties ar fiziskām aktivitātēm. Un arī tikko mēs nesen uzsākām Daugavpilī. Tur gan uzreiz bija trakā pandēmija, bet tāpat ārā drīkst bērni nodarboties un tā kā ar sportiskām aktivitātēm. Un tāpat individuāli arī ar treneri, tā kā viss notiek. Nu, un noteikti jāpiemin arī, ja tā mēs skatāmies gada griezumā, tad mums paraumiskā sportā ir diezgan bijuši tādas ļoti, teiksim, izcilas lietas, ko mēs esam panākuši. Tas ir pirmkārt mūsu jaunais ģenerālsponsors, kas ir Mēness aptieka, nu, Tā riktīgi. Tas dod atbalsta, kas arī ļoti atbalsta, jā, protams. Un it īpaši tagad vēl pandēmijas laikā ar tāpat tās pašas roku dezinfekcijas līdzekļu un maskas, nu, forši un vitamīni. Bet ja runājot tieši par šo atbalstu, kas arī bija kontekstā ar paralimpiešu centru, jūs pat arī minējāt, ka kaut kādā mērā tas varbūt ir iestrēdzis birokrātijas gaitiņos, cik varbūt ir šis pavirzējies projekts uz priekšu? Jā, viņš tieši tā arī virzās, tā ļoti, ļoti lēnām, liekas tā, viens solis priekš, divi atpakaļ, bet mēs zinām un mēs... Pat vairs neceram, bet zinām, tas centrs būs. Mēs panāksim, lai viņš būtu. Vienīgi tas, ka mums tā kā ļoti, ļoti gribējās, ka viņš jau tagad būtu gatavs, bet nu, kaut kā nesanāca. Bet tas tā doma ir, ka viņam būtu jābūt gatavam līdz sanāk Parīzes? Tā doma bija īstenībā, ka viņam bija jābūt gatavam līdz 21. gadam. Bet es ļoti ceru, ka līdz 20. Kādam, nu, sestam, es domāju, ka jā, ka būs. Tad jānovēl Paļinē, laikam, gan kāpt skatavis, gan kopā ar izlasi, gan arī pašai saņemt šo apbalvojumu trīzaikšu balvā. Paldies. Un ko jūs paši savu varbūt un kopumā paralimpiskajai saimēm varētu novēlēt, kas varbūt nākamais gads tieši jums varbūt no izaicinājuma viedokļiem tāds būtiskākais? Tokija. Nākošais gads ir Tokija. Un izaicinājumi, jā, izaicinājumi ir diezgan, nu, teikšim, laikam sportistiem ir diezgan grūti pašlaik. Es nezinu, nu, jā, nu, jā, visu laiku tā izolācija, viss, un it kā ir tie individuālie treniņi, un ir, to var darīt, bet tas sacensību trūkums veselu gadu es pieļauju, ka būs ļoti grūti startēt gan paralimpiešiem, gan olimpiešiem. Jā, to ir daudz sportisti norādījuši, ka šī varbūt nevis varbūt fiziskā sagatavotība. Morāli. Jā, bet tieši morālais aspekts būs. Mums tā kā grūti vienkārši saprast, kura momenta ir jābūt gatavam maksimāli. Tas ir, nu jā, un sacensību trūkums ļoti arī iespaido gan treniņu procesu, gan vienkārši, nu, tas ledus. Runājot par kerlingu, tas ledus nekad nav vienāds, un jo vairāk ir sacensību, jo vieglāk adaptēties pie jebkura ledus, bet pagaidām trenējamies tik uz savēja. Nu, jāceru, ka kopumā gan pasaulē, gan arī pie mums situācija uzlabosies, un tad varēsim ātrāk atgriezties pie ierastā ritma, un kopumā arī ierastie procesi virzīsies priekšstos, tarp arī paralimpiskais centrs Bišmuižā, viņš varbūt kādiem straujākiem soļiem varbūt pavirzīsies priekš. Jā, viņš virzīsies, viņam jāvirzās, nu, vienkārši tam tā ir jābūt. Paldies, ka jūs viesojaties šeit pie mums rīt panorāmā, un tad jau tiekamies trīs zvaigžņu balvā. Jā. Paldies.